4, 6, 25, 50 un pat 80 eiro. Tik lielu summu savā komunālo maksājumu rēķinā par janvāri ieraudzīja daļa rīdzinieku. Lielās summas ierakstītas pretī Ailītei bio atkritumu jeb lapu un zāles izvešana. Un iedzīvotāji ir šokēti gan par summu, gan tādēļ, ka par nopļautās zāles izvešanu tiek iekasēta nauda tagad ziemā. Uzņēmums Rīgas nama pārvaldnieks šodien atsauca pilnīgi visus janvāra rēķinus un plašāk aizskins sižetā. Elzas kundze pārbauda pastkastīti, jo kuru katru dienu jābūt rēķinam. Tas pieaug katru mēnesi. Tos pensionārs nožmiegs. Par komunālajiem maksājumiem viņa maksā pusi no savas pensijas. Ar šausmām gaida, cik liela daļa vēl būs klāt par lapu un zāles izvešanu. 197 eiro bija pagājušā mēnesi. Tas ir 236 kvadrātmetri un tagad ir 38 balkona ar silda. Netālu esošajā mājā rēķini par bioatkritumiem ir dažādi. Bio bija, mums ānesa, man liekas, tur ap 4 eiro, bet no paziņiem es zinu, ka daudziem ir 25 eiro par vienu istabu dzīvokli, tajā mājā. Un 80 eiro arī ir tādas cenas. Rekordists ir Dmitrijs. Viņam rēķins par atkritumu izvešanu ir 24 eiro, bet par lapām divas reizes vairāk. Bio atkritumu izvešana 54 eiro. 54 eiro. Sāku iedziļināties, kas tas ir. Izrādījās, mums jāizved lapas no pagalmiem. Lapu kalni pagalmos gan redzami, taču šie 54 eiro Dmitrijam jāmaksā nebūs. Tāpat kā pārējiem aptuveni 35 tūkstošiem Rīgas namu pārvaldnieka klientu, kas saņēmuši, kā izrādās, kļūdainos rēķinus. Mēs atvainojamies visiem mūsu klientiem. Šeit nav jautājums par to, kuram ir šī kļūdainā daļa, kuram nē, jo pirmkārt tiek apturēta visu rēķinu pieejamība elektroniskajā vidē un tiek pārbaudīta visu rēķinu. Tad, jo daļai klientu šobrīd provizoriski tā ir ceturtā daļa no klientu, kuriem ir parādījusies Ailīte, kurai tur nebūtu jābūt. Šeit ir nostrādājis gan tehnoloģiskais, gan cilvēciskais faktors, kā rezultātā ir kļūdainā aile. Rēķinos šo aili izņems un summu pārrēķinās. Nākamās nedēļas sākumā labotie rēķini būs gatavi. Uzņēmumā skaidro, ka par lapu izvešanu, protams, būs jāmaksā rudenī, par zāli vasarā. Ja mēs skatāmies uz jebkuru teritoriju, ja mēs viņu kopjam, šīs te zaļā masa viņi ir kaut kur jāizved. Tā kā privātumā iepašnieki ļoti labi zina, ka viņi to ļoti bieži dara paši. Viņi izved uz konkrētām adresēm, kur tas ir iespējams. Pārvaldnieks šādā veidā nevar strādāt. Līdz ar to šīs pagalmas viņš tiek nodrošināts. Protams, ir jautājums, cik daudz ir koki un kā tas tiek darīt. Turpmāk rēķinā būšot daudz detalizētākas sadaļas, atšifrējot, par ko cilvēks maksā un cik. Arī par zāles savākšanu un lapu izvešanu. Tieši šāds darba variants bijis izstrādāts, un tā arī radās kļūdainie rēķini, kas izsūtīti iedzīvotājiem, satracinot jau tā strauju augošo izmaksu nomocītos cilvēkus. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.